ekspresa vilcieni jautājumi. Nosauc lietas, ko visvairāk tu vērtē savā darba vietā. Noteikti savus kolēģus ar drosmi parakstīties uz dažādiem jaunām lietām un jauniem izaicinājumiem. Tādu sadarbību un atbildības sajūtu saimnieciskumu. Un saimnieciskumu, jā. Super. Kas ir lietas, kas tevi motivē pa dzīvi? Pa dzīvi? Pa dzīvi. Man motivē tāda izkāpšana no komforta zonas, sasniegumi, attīstība un komandas sajūta. Pa dzīvi. Wow. Arī pa dzīvi. Super. Kas ir labs vadītājs? Labs vadītājs tas, kurš tevi aizrauj. Un tas, kurš ir gudrs. Tas, kurš... Tu esi gudrs vadītājs? Es tā ceru. Tu esi ļoti gudrs vadītājs. Kas ir lieta, ko tu gribētu nogaršot? Nogaršot? Viss tik daudz, kas ir garšots. Bet es neteiktu, es droši vien no kādas tādas labas, garšīgas, eksotiskas zivs. Bet man uzreiz nosaukums nenāk prātā. Ja tu būtu valsts prezidents, ko tu teiktu vecgada vakarā tautai? Es novēlētu vairāk drosmes un optimisma. Super. Kas ir saldumi, ko tu nekad negribētu vairs dzīvē ēst? Kā tas auglis saucās, kurš ļoti, ļoti smird duran? Es viņu vienreiz pagaršoju. Nē, vairāk negribu. Labi, nedied to. Ar kādu domu tu nāc uz darbu? Ka katru dienu? Jā. Katru dienu ar to, ka šodien ir jauna svaiga diena, pa kuru varēs izdarīt tik foršas jaunas daudz lietas. Super. Un es satikšu savus superīgus kolēģus. Izcili. Vai jums darbā ir savstarpēji joki? Jeb saucamie inside jokes? Jā, šādi tādi ir, bet droši vien es šobrīd viņus tā neatklāšu. Tas ir noslēpums. Jā. Ja gribu uzzināt inside jokes, pievienojies mums.